Mārta beigās noslēdzās starptautiskais projekts DigiJūs. Dalībnieki izvērtē rezultātus pieliekot punktu, apsveic viens otru, jo apsveikt ir ar ko. Visu iecerēto izdevās realizēt. Šis projekts aizsākās jau 2018. Gadā ar Eiropas reģionālā fonda finansējumu un apvienoja Igauniju, Latviju, Somiju un Zviedriju. Protams, katrā no šīm valstīm bija galvenais organizators. Igaunijā Tartu universitāte, Somijā Turku universitāte, Zviedrijā, Gotlandē, Upseles universitātes nodaļa, Latvijā Ventspils izglītības pārvaldi un jauniešu māja, un palīdzību nesniedz arī Ventspils digitālais centrs un Ventspils biznesa atbalsta centrs. Kas gan bija šāda vērienīga un startautiska projekta mērķis? Jauniešu uzņēmējdarbība. Un ne tikai uzņēmējdarbība, bet startautiski startupi ar ciparu tehnoloģijas virzienu. Vienkārši jautājums vidusskolēniem. Jūs gribat kaut ko izgudrot, radīt un pārdot? Tad mēs jums palīdzēsim. Projektā gan bija daži noteikumi. Katrā komandā dažādu valstu pārstāvi, kā minimums divu, dalībnieku vecums no 14 līdz 19 gadiem, un gala rezultātam bija jābūt saistītam ar ciparu tehnoloģijām. Tātad starts 2018. Gadā, un jau šī gada oktobrī 12 pirmās Ventspils valsts ģimnāzijas audzēkņi devās uz Raumu, Somijā, lai iepazītos ar vienaudžiem no Zviedrijas, Igaunijas un Somijas, un lai sadarbībai piemeklētu locekļus savai komandai. Pasākums saucās Spark Up Days, atmiņās dalās Ventspils jauniešu mājas vadītājs. Spark Up Days bija domāts kā iedvesmas pasākums, galvenokārt arī, lai sapazīstinātu pirmā cikla dalībniekus, vēlreiz atgādināt, par ko ir projekts, un arī gatavot jau pirmās komandas, lai šie te ideja aizmetņi rastos, līdzīgi domājoši jaunieši viens otru satiktu, un tas bija tāds viens liels izaicinājums, kā tad tos jauniešus no dažādām valstīm salikt kopā, jo uzdevums ir tāds, ka katra komanda ir jaukta starptautiska. Vismaz divi no Latvijas, vismaz divi no Igaunijas, tā būtu tāda jau laba komanda. Protams, bija arī citas, tur trīs no Somijas, viens no Igaunijas, dažādās kombinācijas, bet vidēji četri cilvēki komandā. Un katrs tad sāka šajās Spark Up Days pasākuma laikā strādāt pie idejas attīstības. Komandas izveidotas, sadalīta arī mentori pedagogi, kas palīdzēja skolēniem darbā. Ko tālāk? Bērni atgriezās mājās un darbs turpinājās attālināti, izvēloties idejas, kas derētu realizācijai un apspriežot veidus, kā to realizēt. Protams, viss nebija gludi, bija arī strīdi un kļūdas. Šo savukārt risināja mentori, un darbs turpinājās. 2019. Gadā nākamā tikšanās notiks Zviedrijā, Visbijā. Tad jau komandas brauc ar prototipiem un paraugiem. Universitātes telpās bija uztaisīta šī tāda improvizēta izstāde, kur katrs pie sava galdiņa tad rādīja jau fizisku šo te prototipu vai arī datora ekrānā, kam bija aplikācijas. Tāds tirdziņš bija, ka viens pie otra gāja, skatījās. Arī mēģināja gūt šīs te atsauksmes, katram bija uzdevums iegūt šo te atgriezisko saiti, ar mēķi, uzlabot nākamajai kārtai. Bet 2019. Gadā decembrī varēja vērtēt pirmo projekta ciklu. Organizēja, protams, ka to Tartu universitāte, bet notikās Tallinas universitātes telpās. Protams, arī, lai dažādotu to vidi. Un tad šeit pārsvarā notika šīs te fināli, tās pitch prezentācijas žūrijai un jau kā tāds noslēgums. Žūrijā bija katru reizi bija četru valstu pārstāvji no visām iesaistītajām valstīm. Tie bija tie bija projekta partneri pārstāvji gan no universitātēm, gan arī no biznesa vides. Bet tie, protams, ka nebija īsti investori, bet skolēniem tas bija tā jāuztver, ka šeit sēž potenciālie investori, kuriem ir līdzi, tā teikt, čemodāniņš ar miljonus, vai kaut vai 100 000 eiro, kur ir gatavi investēt kādā idejā. Tagad nāciet uz skatuves, vai kā bija pēdējā reizē online skatuves, un pārlieciniet par to īsā šajā te biznesa pitch stila prezentācijā, kas mēs esam kā komanda,
kāda ir mūsu ideja, ko mēs esam izdarījuši, lai šo te ideju iedzīvinātu, un kāpēc mums vajadzētu, kāpēc kādam vajadzētu investēt šo te naudu, lai biznesa turpinātos. Ja 2019. Gada decembrī tika apkopoti pirmā projekta cikla rezultāti, tad jau oktobrī sākās otrais posms. Tajā piedalījās jau daudz vairāk audzēkņu. No Ventspils tie bija 36, no trim skolām – pirmās ģimnāzijas, otrās un ceturtajām vidusskolām. Kopumā abos posmos no Ventspils Digijos projektā iesaistījās 48 skolēni un 6 skolotāju mentori. Ja savākam gala rezultātu, no četrām valstīm tie bija 45 pedagogi un 220 skolēni. Tika izveidota 41 komanda un radīta 41 ideja. Arī otrajā posmā iesaistītie skolēni izgāja visu ciklu, no iepazīšanās līdz produktu prezentācijai. Un te jāsaka, ka projekta virzību, protams, ietekmē Covid ierobežojumi. Tikšanās un braucieni vairs nebija iespējami. No 2019. Gada oktobra līdz 2020. Gada decembrim visa darbošanās notika attālināta, bet projekts tika pabeigts un iespaidi esot neaizmirstami. Ir visu laiku jātīstās, jāmācās un jāuzklausa kritiku. Manuprāt, to man ļoti deva, jo mēs arī visi bijā. Mums bija tas gala projekts, ka mums bija jāprezentē sava ideja. Un mums bija stends, un mēs stāstījām savu ideju, un mēs klausījāmies, ko mums cilvēki atbildēja, tā, lai mēs varētu uzlabot savu projektu. Un mēs visu laiku viņu attīstījām. Varējām tikai angliski runāt, tā bija labāka mana dzīve iespēja attīstīt savu angļu valodas līmenī. Bet tas bija jautri. Tā ir milzīga iespēja tagad un pēc tam dzīves attīstīšanai. Piemēram, kad mēs izaugsim, mēs jau zināsim, gan angļu valdu, gan kā sazinātas ar citiem cilvēkiem, ar viņu mentalitāti. Ja ir iespējas, tad tās ir jāizmanto, jo tādos projektos tu vari iemācīties daudz ko, var iegūt jaunus draugus, paziņas, sakarus, jaunas idejas, var apceļot arī valstis bez maksas. Manuprāt, tas ir vienkārši, tas ir tādas lietas ir jāizmanto, tādi projekti ir jāizmanto, cik vien iespējams. Tā jauna pieredze, jauni kontakti, tas viss dzīvē var noderēt pēc tam, jo nekad jau nevar zināt, kas noderēs un kas nē. Noteikti jāpiedalās. Protams, ir jāizvērtē, vai tas interesē vai nē, nevajadzētu pieteikties uzņēmēt darbības kursiem, ja tu īstenībā esi pārliecināts, ka tu vēlies kļūt par ārstu. Vai es nezinu, kaut kas cits, ka tev vispār neinteresē, bet, piemēram, kā DigiJūs projektā noteikti jāpiedalās. Pirmkārt, tu iegūsi jaunas kaut kādas paziņas, kas dzīvo vispār citā valstī, uzņēmējdarbības prasmes, komunikācija, kas ir ļoti svarīga, ir sevišķi attālinātajos laikos. Un projektā tāda, jā, ir vienkārši jauna pieredze, zināšanas, Un pozitīvas emocijas, tāpēc noteikti jāpiedalās. Tagad mēs zinām, ka es saplanot savu projektu, kā to taisīt, jo pirms tā, es zinu, ka ir kaut kāds biznesa plāns, bet kas tas ir, nekurš no mums nezināja. Taču tagad, piemēram, mēs varētu jau sastādīt savu biznesa plānu un to kaut kā attīstīt. Man ļoti patīk tas, ka mēs varējām apceļot, mēs bijām visādās viesnīcās, un mēs bijām kempingā, mēs varējām ar riteņiem izbraukt, redzēt arī pilsētu, tā kā atpūsties arī no skolas dzīves. Ventspils jau ir uzņēmums digitālo virzienu jau ļoti daudz gadus atpakaļ, un arī šis te DigiJūs projekts nav radies tādā pilnīgi tukšā vietā. Droši vien arī tieši tāpēc šis projekts ir varēja veiksmīgi šeit attīstīties un arī līdz tādām veiksmīgām rezultātām nonākt. Jo mums jau bija arī šis te priekšdarbi darbā ar jauniešiem, ar digitālām prasmēm, ar tehnoloģijām, un tad to, ko mēs bijām jau apgūši līdz tam, mēs likām lietā šajā DigiJūs projektā. Un, protams, mēs bijām tā varbūt segmentētāk līdz tam apmācījuši dažādus rīkus, tehnoloģijas, prasmes, bet šajā projektā mēs tādu piedzīvojām tādu ļoti lielu tādu produktu radīšanas ciklu un tādu ilgtermiņu projektu, kurā mēs varējām mācīties arī no jauniešiem,
kas ir tas, ko, kas ir viņiem nepieciešams. Nu, mēs pārzinām tehnoloģiju pasauli, bet reālā dzīvē reizēm ir tā, ka varbūt tās kaut kas pietrūks, bet kopā ar viņiem mēs varam saprast, kas tiešām tā reāli ir vajadzīgs. Un arī kopā ar viņiem mācījāmies un arī attīstījām šīs tā viņu zināšanas. Nu, principā mācījāmies kopā. Man patīk, kā skolēni var atrast to biznesa ideju. Un pēc tam no sākuma, no idejas definēšanas līdz galīgu produktam, kāda bija tā skola no attīstība. Ja? Jo no sākuma bija ļoti liela, tieksim, tā pretestība, nu, nesaprašana, ko darīt. Ja? Bet rezultāta projekti bija ļoti interesanti, ja? Un mūsu skolas dalībnieki ieguva balvu par to, ka viņiem projekts bija nu, ļoti, ļoti interesants. Ja? Un galvenais, ka redzēt, ka tas spīd acis bērniem, kad viņi prezentē un kad viņi gatavi kaut ko risināt paši. Ja? Ja, tā ir skola no patstāvība, kura būs nepieciešama tā reālajā dzīvē. Nu, mans mērķis, ja es piedalos un organizēju darbu kopā ar komandām un virzu viņus uz kaut kādu mērķi, tad noteikti tas ir gala produkts, kaut kāds prototips, vismaz minimums prototips, vai tas ir tiek tirgots prototips. Tas ir tas mans, kā es to visu ar saredzu, darbs kā tāds, un tas process ir svarīgs, bet man būtiski, ka tas mērķis ir sasniegts. Par tiem esošajiem izstrādājumiem, kas ir jau sanākuši, un kuri šobrīd gan ir pārdošanā, un kur šobrīd ir varbūt arī meklēju kaut kāds papildus finansējums, ja, tajā, crowdfundingos. Mums bija, paldies Dievam, arī tāda iespēja satikties ar skolēniem un viņiem bija iespēja prezentēt un pastāstīt par saviem projektiem izstrādātajiem. Un es tikos ar pēdējo grupu tieši tad, kad viņi ģenerēja un veidoja savas idejas, un tad mēs kopā veidojām katram projektam viņu tādu kā saukli. Un tad likās ļoti interesanti šie projekti. Pārsvarā projektiem arī varēja uzreiz saskatīt to, ka ir kāda reāla problēma situācija, par kāpēc šis projekts ir izstrādāts. Man likās, tas ļoti, ļoti noderīgi arī pašiem skolēniem atrast šo te problēmu, kur viņu projekts noderēs tālāk nākotnē. Manuprāt, ļoti liels ieguvums jauniešiem no projekta ir zināšanas, ko viņi saņēma gan no mentoriem, gan no apkārtējiem un no paša Digijus projekta, kas ir kā struktūra un bāze visam, kas tika piedāvāt jauniešiem. Tas būtu tā kā viens. Otrs ieguvums noteikti ir mentoru kontakti, jauniešu savstarpējie kontakti gan Latvijā, gan ārvalstīs. Un trešais ieguvums visnotaļ ir ļoti labi pavadīts laiks, ja gan Latvijā, ko jaunieši kopistiski pavadīja strādājot pie savām idejām un savu projektu attīstības, gan arī ārvalstīs, ko viņi satikās ar citiem jauniešiem un ne tikai strādāja kopā, bet arī atpūtās kopā. Es domāju, ka skolēni guva fantastisku pieredzi projektu laikā, sadarbojoties ar partneriem no citām valstīm, kā arī pieredzi sadarboties attālināti, kas dotajā momentā ir ļoti, ļoti aktuāli, ieguva atšķirīgo kultūru pieredzi, kā arī iegūt pieredzi aizstāvēt savu ideju un novest viņu līdz produktam konkrētam vai produktu prototipam. Kādām tēmām tika veltīti Digijus projekti? Protams, tam, kas interesē skolēnus, tam, kas skar jauniešu pieredzi šajā vecumā. Vispieprasītākā forma bija mobilā aplikācija, populārākās tēmas – veselība un vidas aizsardzība. Mūsu ideja bija digitāls kalendārs, kurš ir tādā kā bilžu rāmītī ielikt iekšā. Skārienjūtīgs, viņu var nolikt uz galvu pie sienas vienalga kur, un viņš tā kā aptur visus tos kalendārus, makšķerēšanas kalendāru, tur dārznieku kalendāru, mēnesi fāzes, vārddienas, un var viņu izmantot arī tāpat kā plānotāji. Mums bija aplikācija Antiobesity, kurā mēs savienojām ideju par pareizu uzturi un par veselīgu dzīvesveidu. Tur cilvēki varēja vienlaikus atrast sev piemērotu ēdienu, kā arī paskatīties sev vingrinājumus, kurus nu, viņi gribētu taisīt, un paskaitīt kalorijas, kurus viņi apēda. Aplikācija viņa saucās Focus. Aplikācijā bija vairāki tādi lietiņas piecas, kas palīdzēja vairāk fokusēties, piemēram, kad mazāk izmanto telefonu, piemēram, nu, neizmanto tur YouTube vai kaut kādas tādas aplikācijas, kuras nu,
nav nepieciešams mācībām. Mums bija koks, un ja neizmanto šīs aplikācijas, tad viņš auga. Un līdz ko vairāk izmanto aplikācijas, tur piemēram YouTube un tā tālāk, tad tas augs nomira. Ideja ir samazināt papīra atkritumus, izveidojot krāsojamās rotaļlietas bērniem, kuras dabai draudzīgas, jo mēs pārstrādājam un otrreiz izmantojam papīru. Un, jā, un tad mēs nonācām no sākuma pie prototipa un vēlāk izstrādājām īstu produktu, kuru es realizēju šobrīd arī skolā mācību uzņēmumā Latvijā. Mūsu komandas ideja ir mājaslapa, kurā mēs apvienojam uzņēmumus, kas vēlas piedāvāt prakses vietu un studentus, kuri vēlas šo praksi iegūt. Mums bija kā projekts Anti-Smoking Company. Mums bija saite, aplikācija un dažas interneta tiklos mēs izveidojam to. Tas projekts bija par to, kā cilvēkiem pamest smēķišanu un kā to uztaisīt vieglāk. Un mums bija aplikācija, kur cilvēks ielūplēdēja un piemēram ar QR kodu no cigaretu paciņiem. Un katru dienu viņiem kaut kāda informācija iet par smēķišanu, cik, piemēram, šodien nomira cilvēku no smēķišanas un tā tālāk. Nu pienāca laiks uzzināt, kādas idejas uzvarēja Digijus. Pirmajā projekta ciklā, kad piedalījās tikai Vēstpils valsts pirmā ģimnāzijas skolē no Latvijas, tad kā labākā komanda pašā projekta noslēgumā, ko žūri atzina, kā labākā komanda bija komanda Langver, kurā darbojās Latvijas un Igaunijas jaunieši. Un tajā tad piedalījās no mūsējiem Emils Smiltiņš un Jegors Makārovs. Viņi bija kopīgi uztaisījuši aplikāciju par vieglāku valodu apgūšanu. Un savukārt otrajā ciklā, kas noslēdzās patās pagājušā gada decembrī, tur žūrijas prāt viss labākā komanda saucās Clay Play Toys. Un šajā komandā bija jaunieti no Ventspils, Alisa Plotova no ģimnāzijas un trīs Igaunijas puiši. Un viņi savukārt taisīja trīs dimensionālas rotaļlietas, ko bērni var izkrāsot, tā kā tāda moderna krāsājumā grāmata, bet pats tas krāsājumais objekts ir trīsdimensionāls. Un vēl īpaši svarīgi tas, ka tas ir gatavots no pārstrādāta papīra, tad vidē draudzīgs produkts. Projekts noslēdzies. Izveidotie materiāli būs pieejami sociālajos tīklos. Arī Ventspils izglītības pārvaldes mājaslapā drīz ieraudzīsim Digijus sadaļu. Bez visa iepriekš minētā, šis projekts bija būtisks kā jauna pieeja kompetenci izglītībai. Daudziem skolotājiem jautājums, kā tad to jauno saturu, kur tad ir tās mācību grāmatas un tas, bet tā jaunā mācību satura būtība, kad mēs darām līdzīgi kā dzīvē, ņemam piemērus no dzīves. Un daram to jēgpilni, daram ar jēgu, kādai daļai no jauniešiem jēga ir, ka mums ir bizness, mēs gatavojamies, mēs būsim biznesmeņi nākotnē, mēs gatavojam produktus. Un to daram kompleksi. Mācamies komandas darbu, starptautisku komandas darbu, sastrādājoties jau ar ārzemēm, jo nākotnē starptautisks bizness tā būs normāli ierasta lieta. Jau tagad tas ir eksports un tā tālāk. Daram to svešvalodā, kas jau ir atsevišķa, klasiska mācība atsevišķa joma, svešvalodas, vai tur angļu vai vācu valoda, bet to daram reizē, mācoties uzņēmējdarbību, mācoties tehnoloģijas, jo mūsu produkts ir ar tehnoloģijām saistīts. Vai tur ir programmēšana, vai tur ir kaut kāds vizuālais dizains, vai tur ir roboti. Pandēmija, diemžēl, izjauc arī plānoto dalībnieku ierašanos Ventspilī 2020. Gadā. Ja reiz radīsies analoģisks projekts, piemēram, pēc gada, pusotra, tad Ventspils viesus jau varēs uzņemt jaunajā zinātnes un inovācijas centrā Viziumu, lūk, kuru būs maksimums iespēja radīt prototipus. Un jau radītās iestrādes būs tāds spēriena punkts nākamajam solim.